No mazas dzirksteles milzīga nelaime. Aucē bez pajumtes palikusi ģimene, kur aug trīs mazi bērni. Liesmās zaudēts gandrīz viss, arī iekrātais pūriņš mazulim, kuram jānāk pasaulē tuvākajās dienās. Plašāk no Auces stāstā Arnis Krauze. Laime nelaimē, tā var teikt par šo ugunsgrēku Aucē. Parasti trīs bērni guļot šajā mazajā istabiņā, blakus krāsnī, kurā sākās ugunsgrēks, taču liktenīgajā rītā visi trīs mazie esot bijuši pirmajā stāvā pie vecās mātes. Sākoties ugunsgrēkam, bērni plikām kājām izskrējuši ārā, izglābties izdevās arī pārējiem mājas iemītniekiem. Pašvaldība palīdz cik vien spēj, 100 lat pabalsts un pirmā pajumte, taču ar to ir par maz, lai nodrošinātu kaut nelielu iedzīvi šai ģimenei. Kaut arī kopš ugunsgrēka būs pagājusi nedēļa, ģimenes vecmāmiņa Jadviga joprojām tā īsti no šoka neesot atgūsies. Sākoties ugunsgrēkam, galvenais esot bijis izglābt bērnus un Sirma Vientuļa kundzi, kur šajā mājā tika aprūpēta. Lielākā daļa iedzīves, arī dokumentu un nelielais naudas iekrājums sadedzis. Ugunsdzēsēji atbrauc, viņi atbrauc uz kaut friktīgas pusstundas. Tātad, ka mēs sazvanījām pēc ilga laika, jo tāpēc, ka netrāpījām uz tiem ugunsdzēsējiem. Nu, un kad atbrauca, nu, viņi te sāka dzēst, bet pietrūkās ūdens, nabagiem staukas, cauras, laiks, augsts. Lai, ka pietrūk ūdens, teica, nu, ir, lai deg viss, tā nav vairs. Ja būtu ūdens bijis, būtu nodzēsuši. Pirmie palīgā steidzās tuvākie kaimiņi arī Auces bērnu invalīdu biedrības vadītāja Māra Hincenberga. Bērni sniegā stāvējuši basām kājām un plānos krekliņos, tādēļ pirmais darbs bijis sarūpētiem siltas drēbes. Iespēja robežās nedaudz palīdzējis arī pašvaldība, tomēr ar pašu spēkiem vien esot par maz. Jadvigas kundze, vislielākā vēlēšanās ir lūdzu atdodiet mums mājas, palīdziet mums dabūt atpakaļ mums mājas. To viņi visu laiku atkārtoja. Mums būtu ļoti liels lūgums. Varbūt ir Latvijā labi cilvēki, kur varētu atsaukties. Mums vajadzētu viens cilvēks, kurš visu šo lietu saprot, kurš izprastu visu to, kas šeit ir vajadzīgs, lai to māju var atjaunot, lai varētu visu to novērtēt. Un vēl ļoti lūdzam atsaukties cilvēkus, kuri varētu palīdzēt, varbūt ar būvmateriāliem, varbūt ar naudiņu, vai ar darba spēku, vai jeb ar ko, ko mēs fiziski nespējam izdarīt. Biedrības vadītāji uguns nelaimē cietušo ģimeni pazīstot jau vairāk nekā 20 gadus un raksturo to pozitīvi. Kaut arī rocība ir neliela, bērni vienmēr esot siltumā un pēduši. Viņi ļoti čakli un ļoti strādīgi. Gan vecmāmiņa Jadviga, gan arī meitenes, gan visi bērni vasarās vienmēr ir gājuši strādāt un pelnīt naudiņu, lai viņiem būtu visu, ko skolē nopirka, bērni vēl mācījās, lai viņi būtu iztikuši un viņi nebūtu neiet ar pastiept roku. Viņi cenšās visu sev paši nopelnīt un paši sev sagādāt. Kāda madracīša tagad? Bērnu māmiņa Elīna šodien sāk iekārtoties jaunajā pagaidu mājvietā. Sagādāti matrači, saziedots arī dažas drēbes un trauki. Kā mazie ir atgūšies pēc tā viss, kas notika? Nu, arī jau šokā ļoti grib mājās, un kad ejam garām un praskapu, kur māja vecamāmai māja vairs nav kur iet, un tā jau arī jau neko vai darīt. Kā ir tā, ir neko izdarīt un nevar vairs. Bet, nu, gan jau cilvēki palīdzēs? Cerēsim, jāsaka ļoti paldies Mārijas, tam teikt, ka vismaz kaut ko vispār var un darīs un palīdzēs, varbūt, es nezinu. Man es jau, ka nebūtu vēl pats stāvokli, te vēl tā vieglāk, var redzēt, kur pasrādāt vai iesēst kādā darbā vai ko, bet man jau pašai jau 30. Šitam mērķēm jādzemdē bērniši, ka nekā nav. Viss, kas bija pirkt, viss, kas bija gādāts, viss tika iznīcināts, vairāk nav. Bet tā man tā bija lēles barbijas, kas iemesētu, kas alvēts uz tām nav neviens mans bērniem, nu vispār nekā. Kā piedzim plika, tā arī ir tagad šobrīd. Nav jau mums tāda laika tagad, lai visu kaut ko dāvinātu. Jā, pašiem jau cilvēkiem ir trūkums un pareizi. Man te arī jāizmantē un kaut ko. Es mums pagaidām izskārtoši izmazgāšu. Gan jau mazu atdīs smuki mājās. Ja kādam ir iespēja palīdzēt uguns nelaimē cietušajai ģimenei, lūgums sazināties ar Auces bērnu invalīdu biedrības vadītāju Māru Hincenbergu. Viņas tālrunis 26-23-65-58, atkārtošu 26-23-65-58. Arnis Krauze, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.